Re, viss ēters ir te! Šajā brīdī vēlreiz pieslēgsimies valsts policijas pārstāvim Juriņam Jančevskim, lai noskaidrotu, kādu pastiprinātu uzmanību tad drošībai un kārtībai svētku laikā pievērsīs policija. Sveicināti! Labrīt! Jā, tātad vēlreiz mums ir izdevies ar jums sazināties. Pieminēju lielo sniegu, gaidāmās brīvdienas solās būt ļoti sniegotas. Zinām, ka jau aizvadītajās dienās arī Rīgu pārsteidza šī stihija. Cik daudz varbūt negadījumu bija saistībā ar šiem laikapstākļiem, nu, paredzot, ka iespējams līdzīga situācija varētu būt arī svētku laikā? Jā, sniegkāršo negadījumu skaits bija pieaudzis krietni vairāk kā ikdienā. Ja ikdienā vidēji valstī mums ir ap 100 ceļasatiksmes negadījumiem, tad šajā sniegotajā laikā jau bija pāri pa 200. Tā kā policija darbs bija krietni vairāk kā ikdienā, kad šis te masveida snikšanas nav. Vēl viena, protams, būtiska lieta, kas varbūt gan aktualizēsies vairāk tojoties jaunajam gadam, bet nav izslēgts arī Ziemassvētkos, protams, ir dažādi pirotehnikas izstrādājumi, ko cilvēki vēlas lietot, lai sagādātu prieku gan sev, gan citiem. Atgādiniet, varbūt, kas ir tie galvenie priekšnoteikumi, nu, kas tad ir jāievēro, lai tas tiešām beigtos ar prieku un nesagādātu kaut kādas nepatikšanas un nebūtu nepieciešama, piemēram, arī policijas iesaiste? Pirmkārt, šai pirotehnikai ir jābūt kvalitatīvai, viņai jābūt iegādātai atbilstošās vietās un pie atbilstošiem komersantiem, kas to var darīt. Un šo pirotehniku izmantojot, protams, jārūpējas par drošību, gan par šo drošību, kas šo pirotehniku, teiksim, palaiž kustībā, gan arī par apkārtējo drošību, jāievēro noteikts attālums, noteiktā vieta, kur to var darīt. Un pats galvenais, lai pēc šīs pirotehnikas eksplodēšanas neciestu apkārtējās nec iedzīvotāji, nec arī ēku konstrukcijas un tam līdzīgi. Jā, iepriekš jau sarunas pirmajā daļā minējām, ka trīs svētku brīvdienās policija strādās pastiprinātākā režīmā nekā ikdienā. Protams, dosieties arī reidos, cik plaši tie būs pa Latviju un kas ir tās lietas, kurām varbūt pievērsīsiet vairāk uzmanību. Nu, ja cilvēkiem liekas, varbūt tur ātrumu kontrolēs un tā, bet droši vien ir vēl virkne citu būtisku lietu, uz ko policija īpaši skatīsies. Strādāsim pastiprināti visos Latvijas reģionos. Protams, kontrolēsim to, vai vadītāji nav pie stūras sēdušies reibuma stāvoklī, kā arī pievērsīsim uzmanību transporta līdzekļu tehniskajam stāvoklim, īpaši šim te riepu stāvoklim, kas ziemā ir ļoti nozīmīgi un arī šobrīd šīs prasības ir obligātas, kā arī pievērsīsim uzmanību mazāk aizsargātiem ceļu satiksmes dalībniekiem. Skaidrs, ka no vienas puses varbūt varētu šķist, ka nu, svētki, tas jau īpaši Ziemassvētku tāds mierīgs laiks, kad cilvēki ir mājās ar saviem tuviniekiem. Izskaidrojot, kas ir tas iemesls, kāpēc tieši svētkos policijai ir jābūt vieniem no tiem dienestiem, kas strādā vairāk un teiksim, policisti tieši neatpūšās. Par ko jūs rūpējaties un par ko jūs gādājat, kāpēc arī šie svētki ir tie, nu, kad jums ir jābūt īpaši nomodā par visu? Ņemot vērā, ka svētkos arī tauta atpūšas vairāk un novērojot šos novērojumus, kas šobrīd notiek tirdzniecības vietās, var secināt, ka cilvēki šo svētkus gaida, svinēšana būs, kā arī pēc svētkiem cilvēki dodas uz mājām un mēs rūpējamies gan par visu kopējo drošību, gan arī par šo svinētāju drošību, tāpēc arī atgādinam, ka pēc svinēšanas atgriežoties mājās tomēr pārdomāt savu stāvokli līdz sevišķi autovadītājiem un braukšanas laikā rūpēties par drošību, izplānot šo izbraukšanu krietni ātrāk un varbūt, lai tādā veidā padarītu šo svētkus visiem patīkamus un bojāt. Un kāds būtu jūsu vēlējums cilvēkiem gan šajos svētkos, gan arī jaunajā gadā? Mierīgus un klusus Ziemassvētkus. Nesabojāsim to sev un citiem un mierīgi pavadīsim Ziemassvētkus un laimīgi sagaidīsim jauno gadu. Paldies! Noteikti vēlam arī jums un visai policijai mierīgu šo laiku, pēc iespējas mazāk izsaukumu un lai izdodas kādā brīdī arī atvilkt elpu un pasvinēt kopā ar savējiem. Paldies jums par šī rīta sarunu! Paldies! Vislabu! Jā, sazinājāmies ar valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieku Juri